Uz skolciemos atnākuši ir arī 4. kursa audzēkņi, kas tagad jau atrodas praksē. Kas tad ir jūs prakses vieta? Es strādāju akciju sabiedrību pasažēru vilciens. Un kas ir tavu pienākumu? Mani pienākumi, gandrīz tādi, kā mašinista palīdzim. Un tu? Es strādāju Jelgava N1. Es vadu dizeļu, palīgu vadat, palīgam dizeļu vilcienā. Mani pienākumi ir palīdzēt ar visiem tehniskiem iekārtām. Cik ilgi jau esat praksē? Mēs strādāsim 960 stundas, tas ir maija beigas, un pēc tam tas ir oficiālais laika skola, un pēc tam būs darbs akciju sabiedrību pasažēru vilcienā, un var pelnīt naudu, kā mašinista palīgam. Pietiek ar šeit iegūtajām zināšanām? Jā, pietiek ar zināšanām. Ir tādi vilcieni jauni, un ļoti grūti saprast jaunu dzinēju un agregātus. Un vai tu arī domā palikt pēc tam darbā? Es taču domāju strādāt tālāk L1 Jelgavas nodaļā. Kā sadarbojoties praksē ar jau tur strādājošajiem cilvēkiem? Labi sadarbojamies, mašinis ļoti labs, viņu sauc Jānis Pļavnieks un ļoti atsaucīgs cilvēks. Un es domāju, ka arī tālāk ar viņu strādāšu, normālā darba, nevis praksa. Jā, ir ļoti labs vadītājs, un viņš vienmēr palīdz, un labžaļies kundz. Vienmēr kaut ko vajag, viņš dod padomus. Skolā iegūtās zināšanas ir jāpielieto praksē. Tas ir jaunais vilciens, saucas Kurzemē, viņš brauc tikai uz Liepaju, modernizēts jauns salons. Man praksa patīk, tāpēc, ka labs maršruts un aparatūra ir pazīstama ar citiem vilcieniem. Es gribu strādāt par palīgu, un ne tikai šī vilcienē, bet arī citos sarkanējus. Kā arī vecas vilcienas. Rīt būs jaunais arī uz Rēzekni? Arī to gribēs pabraukt? Jā, Rēzekni tas ir ļoti tālu, protams, tas ir interesanti, tāpēc, ka es tur vēl nebiju, nekā tikai uz Daugavpili braukāju. Protams, gribu. Tagad mēs atrodamies mašīnas dizeļu telpā. Šeit mēs redzam hidrostatiku, hidroreduktoru, arī dzinēju, kurš atrodas šeit. Tas ir kompresors. Arī vajag zināt dizeļu telpu, tāpēc, ka šeit ļoti svarīgas agregātus, kurš ved dizeli. Šobrīd pēc prakses var teikt, ka es apmierināts ar izvēlēto profesiju. Jā, protams, apmierināts, tāpēc, ka ir sociālas garantijas, tāpēc, ka ir laba alga. Jā, apmierinās. Topošie mašīnisti akcijas sabiedrības pasažieru vilciens eksploatācijas daļā vagona parkā iziet praksi. Šajā vietā tikāmies arī ar esošajiem pasažieru vilcienu darbiniekiem, kuri arī savas pirmās zināšanas šajā sfērā iegūši tieši Rīgas dzelzceļnieku skolā.